Sirsnīgi sveicam tevi radio klausītāji šajā skaistajā saulainajā 18. novembra dienā. Dienā, kad svinam Latvijas valsts 103. Dzimšanas dienu. Ar tevi kopā radio Marija Latvijas studijā šajā stundā būšu es, Jolanta Grāvīte. Arī es, Jakabs Reinspēkons. Un šobrīd gaidām kādu ļoti īpašu un skaistu svētku koncertu, ko ir sagatavojuši Siguldas draudzes jaunieši. Tikmēr atgādinu, ka šis koncerts arī ir tiešraidē, tāpēc, ja to radio klausītāji vēlies arī atsūtīt kādu īziņu ar svētku sveicienu vai pastāstīt, kā tu svini šos svētkus, kur tu klausies un vai tev ir šī svētku sajūta, tad atgādinu, ka numurs studijā ir 266-77-272. Savukārt arī video tiešraidē tu vari mūs vērot. Kur? Jā, tātad YouTube kanālā Radio Marija Latvija tiešraides un Facebook lapā Radio Marija Latvija. Jā, pieslēdzamies gan video, gan audio formātā, un ja tu šobrīd baudi svētku pusdienas vai jebkur citur atrodies, tad lai tev svinīgs un skaists šis 18. novembra pēcpusdiena, bet tagad dosim vārdu Siguldas katoļu draudzes jauniešu grupai. Ojārs Vācietis, rīta lūkšana, mana saule, kas nāk debesīs, svētīt, lai ir tava nākšana pēc sava prāta, mūždien tu mani taisi, nodi mani par cimdu. Aiz loga sīks kokas pastiep rociņu. Bērns sapnī redzēja pasaulē nebijuši vēl rotie lietu, lai viņiem tiek silts rokai katru dienu piedaroši cimdiņš. Šķiršanās snagi asi, uzvilksim cimdiņu. Par bendi pārtopa pēc mīļuma prasīgums, uzvilksim cimdiņu. Puiki spēkojas, tūlīt būs kautiņš, uzvilksim cimdiņu. Zeme no visa kā dreba, kā dzērāja roka, uzvilksim cimdiņu. Citādi jāvelk būs trako kreklus, mana saule, kas debesīs ar savu svētīto nākšanu. Svētu zemi
Sveiki visiem klausītājiem, kas ir izvēlējušies pieslēgties šodien. Vai nu tas ir YouTube, vai tas ir Facebook, ja sapratu pareizi, vai nu tas ir pats radio. Mēs esam, kā iepriekš teica, Siguldas katoļu baznīcas jaunieši. Mēs esam kāda pusīta, kāda daļa no mūsu Siguldas katoļu jauniešu kora, uz kuru jūs, protams, varat ierasties katru svētdienu Siguldā 16:00 uz mūsu misi. Tieši tā. Un jā, mēs šodien jums dziedāsim tādu mazu koncertiņu, kurš sastāvēs no lielākoties latviešu dziesmām, latviešu tautas dziesmas arī būs. Pieskarsimies mazliet rokam, un kā jau iepriekš dzirdējām, ik pa brīdim būs arī kādi teksti no, piemēram, Ojāra Vācieša vai arī Imantas Ziedoņa. Vēl jums labu klausīšanos! Tā bija, autoru. Es īsti nezinu izpildītās, bet tā dziesa saucās Gods Dievam augstībā. Man ļoti slikti iet vārdi galvā. Es pieļauju, ka tie ir Imanta Ziedoņa vārdi, un Fons Viegli to ir tā kā ierakstījis un izpildā Renārs Kaupers dažādās veidos un dažādās versijās. Un arī jūsu versija bija lieliska. Meitenes, varbūt jūs varat stādīties priekšā, kas mums taču šeit studijā ir atnācis, kā jūs sauc? Mani sauc Katrīna, un šodien es būšu zemais vokāls, kā varbūt iepriekš dzirdējāt, un es spēlēšu klavieres.
Man sauc Elfa, un es mazliet piespēlēju klavieres un dziedu tās augšiņas. Mani sauc Madara, un es vokālists. Un es esmu Līna, un es arī esmu vokālists. Prieks redzēt smaidus jūsu sejās un redzēt to, kā jūs arī šodien tāda uz pozitīvas nocas esat atnākušas. Un arī varam mēs, kas atrodamies klausītāju lomās, es Jolanta Jēkabs šeit studijā un arī klausītāji pie saviem radioaparātiem, noteikti varam dziedāt līdzi un just līdzi jums un nostirt to pozitīvismu, ko jūs mums dodat. Gaisā skrēja, haba skrēja, dūdodam. Aijā, aijājā, aba skrēja, dūdodam. Divbāliņi karagā, ja habi gāja, domādam. Aijā, aijājā. Abi gāja domādām, vai būs jāti, vai ne jāti, vai palikti sētiņā. Aijā, aijājā, vai palikti sētiņā. Sētiņā ir labā dzīve, jaunas meitas gultūtais. Aijā, aijājā, jaunas meitas gultūtais. Jānis Jauns un Drabiņš.
Raugies, bērns, ar savām gaišām acīm, savu tēvzemi vērotā, kā lai viņas mīļā, mīļā seja mūžam paliek tavā atmiņā. Tad tu vari svešās malās doties pāris zemēm, jūrām, ilgu dzīts, tēvu zemē nekad nezudīsi, jo kā talismans tā būs tev līdz. Klausies, bērns, ar savām bērna ausīm, katrs mīļās mātes vārds ir svēts, lai šās lokanās un maigās skaņas duskā zvans sirds zelmēs nogramdāts. Tāds kā vīrs, tu vari svešām balsīm savas ausis plaši vaļā vērt, mātes valoda tev būs tas zobens, ar ko ļaunas mezglas pušu cērt. Apgleznot Latviju, bet nepūlies necenties tā. Man viņa ir viskaistākā, tik un tā. Nāk rudens apgleznot Latviju, bet nepūlies necenties tā. Man viņa ir viskaistākā, tik un mazliet par lielu, lai sasildot savu lakatu dotu, par lielu, lai paņemtu klēpī un apmīļotu, mazliet par mazu, lai paistu vienu pasaules plašajos ceļos, par mazu, lai paistu vienu es līdzi ceļos. Rudens izgraznot Latviju, bet nepūlies necenties tā. Mums viņa ir viskaistākā, tik un tā. Un šo dziesmu dzied vienas no skaistākajām vietām pasaulē rudenī jaunieši no Siguldas. Man tāds jautājums, jaunieši, jaunietes, uz kurieni siguldieši dodas tad, kad Siguldā ir zelta rudens? Jūs baudat to turpat Siguldā vai dodaties kaut kur citur Latvijā baudīt? Kur vēl vispār var baudīt zelta rudeni? Nu, ja tā godīgi, kad visi turisti sabrauc uz Siguldu izbaudīt mūsu skaistos mežus? Vai nu mēs ejam viņus izsaigāt darba dienās, vai visi turisti mājā strādā, vai arī mēs braucam izbaudīt Rīgu, kamēr tur ir mazi cilvēki. Jā, vienā virzienā tad arī ir mazāka mašīna. Visi plūst uz Siguldu.
Nu jā, nu es varu personīgi teikt, ka es parasti palieku mājās un pilnīgi nekur neju, bet noteikti vēl ir daudzas smukas vietas, kā piemēram Līgatne, kur ir ļoti daudz dabas takas, kur ir arī nu, pašas dabas daudz, kur var daudz staigāt, ir meži, ir šie pauguri, kalni, bet tur arī parasti ir diezgan daudz turistu, tā kā vēl viens skaists tiet patiesībā ir Cēsis, kur ir šī vecpilsēta, kur var izstaigāt. Kur var aiziet arī, tur ir meši, kur var pastaigāt, ir ļoti daudz vietas, kur paēst patiesībā, kas ir brīnišķīgs. Kā ir ar elfu, kur tu dodies rudenī? Es dodos uz Murjāņiem, jo es tur dzīvoju, tāpēc nekur tālu nav jāiet. Mēs ar Līnu tur parasti izstaigājam, visas taciņas mazās, jo visi zinām no galvas. Jā, starp citu, šodien mums studijā ir tāds kā māsu kvartets, ir divas māsas avotiņas un divas māsas laicānes. Jā, tad forši. Nu, paldies, kas mums nākamais ir plānā? Nu, tālāk mēs plānojam mazliet noiet no mūsu latviešu mūzikas, vismaz uz vienu dziesmu, un nospēlēt tādu. Nu, viņa ir ļoti, man liekas, Amerikā populāra, bet viņai arī tagad ir vārdi latviski jau kādu laiku, un tā dziesma sauc Svētras, kāda ceļi trīc. Tā, man liekas, viņa patiebā Latvijā nav tik daudz izpildīta, bet viņa ir toties tāda ļoti skaista ar savu to emocionālo pieskaņu. Skaisti, tad esam gatavi klausīties, un radio klausītāji arī atgādinu, ka šī ir tiešraide, tad var arī iesūtīt savu ziņu, pastāstīt, kā tu svini, kur svini šos Latvijas valsts svētkus. Par viņiem
pats es tevi mieru atradīšu. Lai es staigātu par vētru, lai kur tu mani sauktu. Vadi tālāk, kā es pats to iecerētu, kur nekas vairs nebiedētu. Tavā tuvumā mans glābēj. Vadi mani, lai es uzticēties spētu, lai es staigātu par vētru, lai kur tu mani sauktu. Vadi tālāk, kā es pats to iecerētu, kur nekas vairs nebiedētu, tavā tuvumā mans glābēj. Vadi mani, lai es uzticēties spētu, lai es staigātu par vētru, lai kur tu mani sauktu. Vadi tālāk, kā es pats to iecerētu, kur nekas vairs nebiedētu, tavā tuvumā mans glābēj. Vadi mani, lai es uzticēties spētu, lai es staigātu pa vētru, lai kur tu mani sauktu. Vadi tālāk, kā es pats to iecerētu, kur nekas vairs nebiedētu, tavā tuvumā mans glābēj. Un tavu vārdu piesaukšu. Par viļņiem skatu turēšu, kad vētras krācas tevi mieru atradīšu, jo esmu tavs, tu esi mans. Tā bija ļoti tāda skaista lūkšanas dziesma, kurš tiešām mums šajā brīdī ir arī vajadzīgs tāds atgādinājums, ka kungs vadi mūs cauri visām vētrām, kas šobrīd notiek, nav tāds mierīgs laiks, ir dažādas pārdomas mūsu sirdīs, bet jā, ka mēs varētu uzticēties Dievam, tas būtu ļoti, ļoti svarīgi šobrīd mums visiem. Paldies, meitenes, par atgādinājumu. Lūdzu. Nav par ko. Vienā valodā raud visi ļaudis, vienā valodā, valodā tie smej, tikai dzimtā valodā. Ceļš sāpēs prieku dziesmā dod, dod pasaulē. Dzimtā valodā ir māte, māte, dzimtā valodā, vīns vēl saldāks, dzimtā valodā,
esi, ne dziedāt, ne raudāt, kad tu nespēsi vairs nekā ar debesīm. Zemī tu klusesi, tas būs tavā dzimtā valodā. Dzimtā valodā ir māte, māte, dzimtā valodā viņš vēl saldāks, dzimtā valodā pasmējies pie sevis pats. Dzimtā valodā ir māte, māte, dzimtā valodā viņš vēl saldāks, dzimtā valodā pasmējies pie sevis pats. Nu jā, šī bija tāda nopietnāka dziesma, mazliet tāda. Nu, oģināli viņa, protams, tāds kārtīgs roks. Tādēļ es teicu, ka mēs tikai pieskārāmies rokam. Jo, nu jā, mūsu balss nav tāds, mums nav tāds liels sastāvs, lai mēs varētu izveidot. Tā, stop. Kas jums nav, to mēs redzam. Bet ko jūs gribējāt izveidot? Nu jā, nu mēs vēlējāmies tomēr izveidot tādam, kā mūsu sastāvu veidam šo dziesmu, jo tā tomēr, nu, ka mēs meklējām par tēmu Latvija, šī bija, nu, viena no pirmajām dziesmām, kas mums visiem ienāca prātā, ka mēs viņu paņēmām un aranžējām tā, ka, nu, mums visiem viņu patika. Mēs bijām nevis dzelzs vilks, bet dzelzs zaķīts. Tas arī tāds ļoti skaists atgādinājums, ka mēs galu galā runājam vienā valodā un nav ko šķelties, nav ko dalīties. Visi esam viens otru saprotam un esam viena tauta. Un jums tiešām labi sanāca tas, ko es gribēju pateikt, ka nav jāskatās uz to, kas jums nav, ir jāskatās uz to, kas ir jūsu pozitīvās puses. Tā kā, meitenes, paldies jums, uzreiz jau saku, lai gan mums vēl priekšā, saprot, ir vairākas dziesmas un vēl koncerts, mini koncerts vēl nav beidzies. Jā, nu, es drīzāk teikt vēl dažas dziesmas. Tagad mēs izpildīsim vairāk tādu latviešu tautas dziesmīgu dziesmu. Sniegi snīgā āriņos, Baltijā, ja karavīri, tālu biju nepazīnu, vai nav mani baleliņ. Zipsnī zvaigznēs aizdaugavas melnajos debešos, saka dievā eņģēlīši, nebūs miera šai zemē. Gaisu sajaukusi aizes priedā ozolā, kungi karus sacēluši sauca manus balelīts. Pār kalniņu vējiņš pūtā putas grieza ezerā, balenīts karājājā no akmeņa sirdiņiem. Dziļu sāru pelēt
kad māmiņas atnākšu, kad zaļos atasmieti. Kad zaļos atasmieti, kad sapuvā akmentiņi, tad māmiņa es atnākšu no kariņa atpakaļ, kas redzēja rīta zvaigzni vakarā uz lecām, kas redzēja pārējām karā dotu bāvelī. Imants Ziedonis. Mēs neim uz nāvi, mēs neim uz novecošanos, mēs ejam satikt sevi, mēs ejam satikt sevi otro. Dzīve ir tā kā divu cilvēku pretīgājiens. Mans vecums iet satikt manu jaunību. Viņi satieks kaut kur tur vīra gados, pie tās vīru gadu robežas. Tā, kā satieks divi, kazubuki un baļķa pārūpēji. Tā es ar sevi satikšos. Kas tā būs par priecīgu badīšanos? Tāpēc jau viņi iet viens otram pretī, ka viņiem ir ragi, un viņi satiksies uz laipas. Es visu laiku nāku sev pretī, kad satiksies mana sirmā bārda ar manu pirmo knupīti, tad es būšu viss īstākais. Kad satiksies kalnu virsotņu sniegs ar Nīles krokodīliem, kā divi parlamentārieši nāk Ziemeļpols pretī Dienvidpolam. Es ar sevi satikšos pie ekvatora, kā plauksta satiekas ar plaukstu, tā es ar sevi satiekos aplaus brīdī. Es esmu divu plaukstu vibrāciju telpā, varbūt tāpēc aplausos ir tāds svinīgums. Kad sajuks kuļamajā bļodā jaunais krēms ar veco sviestu, būs viens brīdis, kad tie nebūs ne sviests, ne krējums. Tas ir brīdis, kad atdalās paniņas un sākas jaunais sviests. Mēs nenovecojam, mēs ejam uz jauno krējumu. Pat, ja tu esi tik vecs kā vecais mēnesis, tad tu vari sakulties jaunā mēnesī, ja vien tu zini, ka tev ir jāsakuļas ar jauno mēnesi gaismu. Asaras ir tikai sūkals. Tagad būs mūsu pēdējā dziesma no šīs mazās programmas, no mūsu mini koncerta. Vēlos pateikt, ja vēlties mūs dzirdēt vēl ar slavēšanas dziesmām, nākat sestdien uz Jēkaba katedrāli, kur būs jauniešu dienā pa godu jauniešu mise, kur mēs dziedāsim gan mise, gan slavēšanā. Un, protams, kā iepriekš minēju, brauciet uz Siguldu, Siguldas katoļu baznīca, svētdienās, 16:00, kur dzied Siguldas katoļu jauniešu koris. Un ticiet man, Sigulda ir arī skaista, ne tikai rudenī. Ok, brauksim pārbaudīt, brauksim skatīties un brauksim arī klausīties gan sestdien jauniešu dienas Jēkaba katedrālē, gan svētdienās 16:00 uz Siguldu. Labi!
ar tūkstoš balsīm klusi. Dievs mana dvēselē dzied, kas zvaigznēm piebirusi. Skumst mana dvēsele skumst, kas vēja stikli jūras krastā. Skumst mana dvēsele skumst, tā skumst, kur zemē. Dzied mana dvēsele dzied, ar tūkstoš balsīm klusi. Dievs mana dvēsele dzied, mana dvēsele zvaigznēm bija birusi. Raud mana dvēsele raud, par stābu ragamēmām sāpēm. Raud mana dvēsele raud, tā raud vidzemē. Tagad noteikti klausītāji pie saviem radioaparātiem un pie video ierīcēm gavilē un aplaudē, un arī daži raksta komentārus, piemēram. Ir tāds komentārs, Maleči, sveiciens visiem svētkos. Un vēl kāds raksta, Maleči, paldies, paldies meitenes. Un arī Facebook video skatītāji mums saka, saka amen. Tā tad nozīmē, ka patika, un svētību jums Siguldieši par aizkustinošo koncertu. Sveiciens mūsu Latvijas dzimšanas dienā.
ka arī uz WhatsApp bija pienākusi ziņa. Tik jauki raidījumi šodien izbaudu ar jums kopā. Paldies, raksta Lilija. Un vēl kāds klausītājs bija atsūtījis savu svētku torti Latvijas krāsās. Tā kā prieks, ka svinat, prieks, ka izbaudat un esat kopā arī ar Radio Marija Latvija. Un sirsnīgs paldies tad meitenēm no Siguldas katoļu draudzes. Paldies Madarai, paldies Elfai, paldies Katrīnai un paldies Linai. Četras māsas, divas no viņām, kā ir māsas. Tad jā, paldies jums liels. Kā jūs tur nosaucāt savu ansamblīti pirms tam? Par to mēs nerunāsim. Lūdzu. Labi, tas vēl ir oficiāli jāapstiprina, vai ne? jā. Tā kā liels paldies, ka mērojāt šo garo ceļu no Siguldas šajā skaistajā saulainajā dienā. Un ceram jūs vēl kādreiz izdzirdēt. Paldies, ka klausījāties. Jā, turpinām svinēt svētkus. Šobrīd ir bez 10 minūtēm divi, gandrīz bez 10 minūtēm divi, kad ēteru šeit studijā pārņems Māris Veliks un Olga Dadeka. Mēs ar Jēkabu palēnām jau dosimies prom no šīs skaistās studijas. Atliek vien jums visiem arī no savas puses novēlēt saules mūžu Latvijai, saules mūžu latviešiem un jā. Lai nekad nebeidz plīvot sarkanais karoks. Jā, saules mūžu viens otram. Lai. Jā. Tas tāds skaists novēlējums īstenībā kristīgs. Jā. Varbūt arī saule nav mūžīga, bet mūsu dvēseles ir mūžīgas. Laba viela pārdomām. Bet to jūs varēsiet pārdomāt jau no 14:00 līdz 15:00 kopā ar Māri un Olgu. Tad lai skan vēl kādas patriotiskās dziesmas pagaidām. Kļūsti par Lāčplēsi, uzdāvini Latvijai savu lūkšanu. Radio Marija ar tevi šajā valsts svētku laikā.